Kopā pulcējot vairākās 150 sporta deju entuziastus no Latvijas, Lietuvas un Igaunijas, ar konkursu Madonas rudens 2019 atklāta jaunā sporta deju sezona, kas, kā atzīst pasākuma organizatori, dalībniekiem ir laba iesildīšanās pirms jaunā darba cēliena. Šoreiz jau īpaši priecēja fakts, ka palielinājušās mazo dejotāju rindas, kas apliecina nemainīgo sporta deju popularitāti. Statistiski vērojot, iepriekšējos gadus mums bija mazāk dalībnieku, un šogad šis dalībnieku lokus tikai aizvien vairāk aug. Un tas ir īstenībā prieks, jo bērniem tas ir ļoti svarīgi, gan priekš fiziskās sagatavotības, kas ir stāja un pareiza gaita, gan arī vienkārši, lai labi pavadītu laiku un trenēt kaut ko priekš nākotnes, jo tas var arī izaugt gan lielā karjerā. Sporta dejas ir ne tikai labs brīvā laika pavadīšanas veids, tā apliecina dalībnieki un mūsu sarunām ir vairākus iegūmus. Stāja, pašatziņa, ka viņam nav bail iet klases priekšā vai uzstāties, vai kaut vai Ziemassvētku eglītē skaitīt mantiņu, ka viņš ir pieredis jau uzstāties publikas priekšā. Jā, viņš smaida, tad, kad tas ir vajadzīgs, nevis nokārtis galvu, knibinās kaut ko apakšā. Mēs jau ilgi piedalāmies, bet vienmēr ir satraukums. Tu iegūsi pieredzi un līdz ar to arī iegūsi jaunus draugus, un tad tev pārietās bailes uzstāties. Šīs dejas būtu tās, kas tiešām izlabo, tā teikt, bērniem stāju, jo ļoti daudz zem šīm dejām ir tieši fiziskā sagatavotība, kas ir pareizi stāju, pareizi gaita, iztaisnojas gan mugurkauls, jo skolotāji pareizi māca staigāt bērniem un arī sēdēt un stāvēt. Un tas ir īstenībā ļoti svarīgi, un es domāju, ka ar to tieši šis deju virziens atšķirās. Starp dejotājiem arī hobija klases pārstāvis Sandrs un Anastasija, kur ir pāris ne tikai dejā, bet arī dzīvē. Divus gadus mēs dejojam jau. Mēs sākām ar kāzu valsi, sveidzēja, un tagad mēs turpinam iepatikās. Kas ir tas labākais sporta dejās? Kā jūs varētu cits pamudināt sākt dejot? Kas ir tas foršākais? Man īsti teica pāra terapija, jo tad, kad sastīdamies, tad dejās vienai laikam sanāk izlādēties un mājās aizem mierīgs. Tas ir ģimene laiks, ko pavadīt kopā ar ģimeni, ja nav iespējas sameklēt citur, tad vismaz šī, teiksim, kā brīvprātīgi obligāts pasākums, ko tu pavadi kopā ar sievu. Jā. Jāpiebilst, ka konkursu organizēts sadarbībā ar Madonas novada pašvaldību, pateicoties ilgadējiem deju pasniedzējiem, tiesnesim un konkursu organizētājiem Artim Birkam. Nākamais sporta deju festivāls Madonas pusē gaidāms februārī, kad tiks izdejots par tradīciju kļuvušais Madonas valsts 2020.